Lai novērstu darba spēka trūkumu, Liepājas tekstilu uzņēmumos pērn septembrī veļas ražotāju asociācija sadarbībā ar Nodarbinātības valsts aģentūru un Liepājas valsts tehnikumu sāk apmācīt šuvējus. Kursu dalībniecēm pabeidzot mācības tika solīts darbs uz pusgadu kādā no Liepājas uzņēmumiem. Pat labam 11 sievietes kursus veiksmīgi beigušas un jau uzsākušas darbu. Anželika sevi smejoties sauc par brīvmākslinieci, kas bija nolēmusi iegūt izglītību šuvējas darbā. Tagad viņa jau strādā uzņēmumā Lauma Linģerī un šī sieviešu apakšveļu. Es nolēmu mācīties, nekad nav par vēlu. Ieguvu izglītību un tagad pārstāvu sievišķīgu profesiju – šuvēju. Un man ļoti patīk. Jeļene bezdarbnieku rindās bija jau no 2008. Gada, internetā uzzināja par kursiem un nolēma riskēt, un risks sev attaisnoja, viņai ir darbs. Es uzskatu, ka visi darbi, ko cilvēki dara, nav viegli, bet galvenais ir jābūt lielai vēlmei strādāt. Neviens nepiedzimst visu mākot, bet iemācīties var. Šūšanas ceha meistari ir apmierināta ar jauno darbinieču centību, vēlmi strādāt un izmēģināt dažādu šūšanas darbus. Ja šuvēja meistarību un darba kvalitāte pieaugs arī pēc pusgada, kas bija garantētais laiks pēc kursu beigšanas kādā no Liepājas tekstu uzņēmumiem, viņas darbu Lauma Linģerī varēs turpināt. Ieguvēji ir abas puses. Uzņēmumam bija nepieciešamas 15 jaunas darbinieces, 5 projekts jau ir devis, bet praksi šeit iziet vēl 7 sievietes. Mēs varam palielināt dienas produkcijas daudzumu un produkcijas klāstu. Liepā ir slavena ar to, ka šeit ir daudz šūšanas uzņēmumu un šuvē trūkst. Ļoti labi, ka ir šāds projekts var apmācīt un pieņemt darbā šuvējus. Liepāja šūšanas uzņēmumiem nepieciešamas 60 līdz 68 šuvējas. Mācības beigušas pirmais kurs, otrais iziet praksi, bet trešais mācības beigs aprilī. Un tad Liepājas tekstilu uzņēmumu būs ieguvuši aptuveni 36 jaunas šuvējas. Protams, tikai trīs kursi viņi neatrisinās to lielo globālo problēmu šuvēja trūkumu. Bet, ja es domāju, mēs skatīsimies paies gads, mums varbūt ne trīs grupas izies, 5, 7, 8, un tad jau tas cipariņš būs bišķi nopietnāks. Tā kā es teicu, viss ir atkarīgs no tā. Ja būs pieprasījums, tad būs arī piedāvājums. Laura Dreziņa, Reinis Andziķis, TV Kurzeme.